bei budžeta drogas šopingā. Cik man ļoti viņas ir patika, tā kā šīs kopā ar sauso masāžu dara brīnumus. Eļļa uzacu augšanai. Es gribu saprast, par ko ir hypes. Nixam ir collaborations ar Barbie. Labrīt! Gribēju teikt labrīt šajā izcili pelēcīgajā svētdienā, bet tiklīdz es ieslēdzu kameru, sāk spīdēt saule. Tātad tas ir par godu jums. Bet jā, čau mani mīļie, šodien ir svētdiena, pulkstens ir mazliet pāri 10:00 un es gribu aizbraukt līdz draugām, jo man šo to vajag piepirkt mājai un es izdomāju, kāpēc gan man nepaņemt jūs līdzi savā bezbudžeta drogas šopingā. Es taisos braukt uz drogām, kas atrodas galerijā centrs, tur ir tiešām ļoti liels drogas, un tur ir ļoti daudz kas. Bet es jau esmu nedaudz nofailojusi ar šo video, jo kameru jau es paņēmu, bet vai es ieliku tajā atmiņas karti? Nē. Bet es neļaušu šai situācijai izbojāt manu dienas plānu, tāpēc es pirmo video daļu filmēju uz telefonu, tāpēc, ja kvalitāte ir nedaudz sliktāka, es ļoti atvainojos. Otro video daļu es noteikti filmēšu uz kameras. Tā kā šodien ir svētdiena un man ir nedaudz vairāk laika, aizbraucu līdz Kalvei, paņēmu sev cappuccino. Kalve ir, es sapratu šodien to, ka Kalve ir mana mīļākā kafijas grauzdātava. Tur ir tiešām tik garšīga un kvalitatīva kafija. Un ja vien man ir laiks, es līdz turienai aizbraucu, lai gan viņi atrodas uz stabu ielas. Un, protams, tas man nav īpaši izdevīgi. Bet jā, šodien man ir nedaudz vairāk laika. Es izdomāju, ka es iepriecināšu sevi ar Kalves kafiju. Un jā, dodamies mūsu bezbudžeta drogas šopingā! Ir tik smags, ka man viņš ir jātur ar divām rokām. Savādāk es knapi viņu varu noturēt. Bet jā, kā jūs redzat, mans šopings drogās bija diezgan veiksmīgs. Es atradu viskaut kādus interesantus produktus, ko es nekad nebiju redzējusi un nekad nebiju mēģinājusi. Un jā, viss, kas man likās interesants, to es arī ņēmu. Man ir diezgan daudz produkti un es domāju, ka šis video solās būt nedaudz garāks, tad droši uztaisīs jau kafiju vai tēju, kādu našķi un sākam. Es domāju, ka es sākšu ar līdzekļiem, kas ir domāti mājas tīrīšanai vai mājai. Un tad jau skatīsimies, ar ko mēs turpināsim. Pirmais produkts vai līdzeklis, ko es paņēmu, ir šis te All Care tīrīšanas līdzeklis no Mayeri ar
citrusa aromātu. Es jau esmu ņēmusi produktus no šīs līnijas, ja nemaldos, tas bija līdzeklis ar rabarberu smaržu. Man viņš ļoti patika. Man gan prasījās, ka rabarberu, ka tas līdzeklis ar rabarberiem smaržotu nedaudz vairāk, bet kopumā man ļoti patika, tāpēc jā. Paņēmu šādu te līdzekli virtuvei, šīs te universālās mitrās salvetes arī tīrīšanai, kas der gan virtuvei, gan vancistabai, gan galdiem. Es domāju, ka tie vecāki, kuriem ir bērni, saprot mani, ka mājās vienmēr ir labi, ja ir kaut kas līdzīgs šādām tipu salvetēm, jo ja ir mazs bērns, tad viņam sanāk šmucis un jā, šīs te salvetes ļoti noder. Paņēmu arī jaunus gumijas cimdus, jo ja es agrāk vilku gumijas cimdus tikai tad, kad es tīrīju māju, tagad es velku gumijas cimdus arī tad, kad es mazgāju traukus, jo es tikai nesen sāku pievērst uzmanību tam, ka manā roku āda paliek ļoti sausa. Vēl viens iemesls ir arī tāds, ka es pēdējo reizi biju pie manikīres un man manikīra teica, ka būtu ļoti vēlams vilkt cimdus katru reizi, kad mazgāt rauks. Tāpēc es paņēmu jaunas gumijas cimdus. Vēl es paņēmu šo te nepatīkamu smaku neutralizētāju no Astonish. Šis līdzeklis no Astonish, kas ir nepatīkamo smaku neutralizētājs, ir jau pārbaudīta vērtība, un man viņš ļoti patīk un ļoti, ļoti noder manā ikdienā. Man ļoti patīk atsvaidzināt ar viņu mūsu dīvānu, arī barletes krēslus, tāpat arī gultu, kad es noņemu gultus, vai jūs tā kā jā, šīs ir ļoti, ļoti labs. Ja jums mājās ir dzīvnieki, pamēģiniet! Vēl viena lieta, ko es paņēmu, ir šīs te kret granulas kanalizācijas tauruļu tīrīšanai. Es patiesībā gribēju ņemt kurmi, bet kurmis bija beidzies, tāpēc es izdomāju, ka es izmēģināšu šīs. Man likās piemīlīgi šādas te mazas paciņas, tāpēc izmēģināsim, kā viņas tiks galā. Nav tā, ka manas caurules gluži ir aizsērējušas, man vienkārši patīk viņas iztīrīt profilaktistiskos nolūkos, tāpēc jā, pamēģināšu šīs te. Un vēl es arī paņēmu šo te domolu atsvaidzinātāju trauku mazgājumā mašīnām. Es esmu pārliecinājusies, ka šim mazajam tīrītājam ir ļoti liela nozīme, jo dažreiz gadās tā, ka no traukmazgājumās mašīnas sāk nākt nepatīkama smarža, bet šis ļoti labi ar to tiek galā. Tas bija viss, ko es nopirku mājai. Tagad pievērsīsimies nedaudz interesantākām lietām, tas ir produktiem ķermenim un sejai, kā arī kosmētikas produktiem. Pirmkārt, es nopirku šos te ausu kociņus, vienmēr noderīga lieta. Es biju nedaudz pārsteigta par to, ka šie te visi ausu kociņi pārdodās šādos te papīra iepakojumos, kas, protams, ir apsveicami, ka kompānijas rūpējās par nākotni un nelieto plastmasu, bet man ir ļoti interesanti, cik labi turēsies šis kartona iepakojums. Vēl viena lieta, ko es paņēmu, ir šīs te Pampers Aqua Pure mitrās salvetes. Arī šis ir ļoti labs variants, lai tiktu galā ar ikdienas šmucēm. Man ļoti patīk turēt somā, mašīnā, mājās, katrā ziņā, lai šīs te mitrās salvetes vienmēr būtu pie rokas. Vēl es paņēmu šo te zobu diegu, mans mīļākais, vislabākais, ļoti, ļoti patīk. Esmu izmēģinājusi gandrīz visus iespējamos variantus. Šis viennozīmīgi man patīk vislabāk. Turpinot runāt par mutes higiēnu, paņēmu arī savu mīļāko mutes skalojumo līdzekli. Nezinu kas, bet mēs mūsu ģimenē principā esam sākuši lietot tikai Oral-B produkciju. Ļoti patīk gan zobu pasta, gan mutes skalojamais līdzeklis. Mums ļoti patīk. Tā!
tamponi, tie vienmēr ir nepieciešami ikdienā. Tāpat pēc ilgiem laikiem, es kādu laiku nebiju ņēmusi, bet es izdomāju, ka es paņemšu savas vienas no iemīļotākajām kosmētikas noņemšanas salvetēm, ja jūs man sekojat, jau kopš laikiem, kad mēs dzīvojām vēl ārpus Rīgas, jūs zinat, cik man ļoti viņas patika, tā kā mēs dodamies ceļojumā, un es gribu, lai man ir šīs mitrās salvetes vienmēr pie rokas, ja nu kas, tad es izdomāju, ka es paņemšu, ja jūs nesat viņas mēģinājuši. Pamēģiniet, ļoti labas šīs te gurķu salvetes no beauty formulas. Ļoti patīk. Tad, protams, kā es piepirku arī sausos šampūnus, jūs zinat, kā es viņus mīlu, man par šiem nekas daudz nav jāstāsta. Vislabākais sausais šampūns, kādu es esmu mēģinājusi. Tāpat es arī paņēmu savu uzticamo sildošo serumu celulīti samazināšanai, un man jāsaka, ka šis tiešām strādā, bet es par to arī esmu runājusi daudz un dikti. Šis kopā ar sauso masāžu dara brīnumus. Un tad tagad mēs esam nonākuši pie visinteresantākās daļas. Te ir, man maisiņā ir palikuši principā tādi produkti, kurus es nekad neesmu mēģinājusi, bet viņi man izraisīja interesi. Pirmkārt, es ieraudzīju šo te mitrinošu un nostiprinošu ķermena losjonu. Smarža šim krēmam ir vienkārši superīga. Un tā kā es izdomāju, ka varētu kaut ko jaunu paņemt ceļojumam un lietot kopā ar šo te... Mitrinošu nostiprinošu ķermeņu losjonu, losjonu formulu padīt ķermeņu samtēm gudu un patīkumu taustai. Unikāls sastāvdaļas nodrošinās pareizu ādas mitrināšanu un barošanu. Vitmīnu kompleks A, E, C, C, G, B, B, prieci un F parūpēties par perfektu ādas barošanu un mitrināšanu. Nu jā, man jau likās, kāpēc man patīk smarža, tāpēc, ka te klāt ir kokosriekstu ūdens. Tas visu izskaidro. Vēl viens produkts, uz kuru es skatījos ar lielu interesi un man ļoti gribējās pamēģināt, ir šī te bioloģiski noārdāma galvas masāžas birste matu mazgāšanai. Vidēji nekaitīgi birste galvas sāds masāžai un matu mazgāšanai. Saudzē matus un planētu, izmantojot mazāk plastmasas. Lietošanu uzklājot uz birsts nelielu daudzumu savu mīļākā šampūnu, matu kondicionieru vai matu eļas ar ķēmes palīdzību, ar birstes palīdzību, augšupu un leju kustībām lēnām masējiet galvas ādu. Izvairieties no apļveidu kustībām, lai mati nes... Cik tas ir interesanti, labi, ka es izlasīju pamācību. Jo man pirmā doma bija tieši rīkoties ar šo te birsti apļveidu kustībām. Bet jā, šāda te ķeme. Tad vēl viena lieta, ko es nolēmu pamēģināt, bet es sapratu, ka tā būs tīrākā laimes spēle, jo šos produktus nav īsti iespējams pasmaržot, bet es paņēmu šo te vasaras skrubīti ar ananāsiem. Es kaut kad sen atpakaļ esmu testējusi šos te skrubīšus, man ļoti patika. Man arī patīk tas, ka viņi ir salīdzinoši maza izmēra un tu salīdzinoši ātri vari viņus izlietot. Un jā, es izdomāju, ka tā kā es noteikti gribēšu paņemt līdzi skrabīti, tad es paņēmu šo te ar ananāsiem. Vēl viens produkts, ko es ieraudzīju no šīs te pašas firmas Beauty Jar, tā es saprotu, ka ir mūsu pašu latviešu firma, ja nemaldos. Vai varbūt arī nē? Katrā ziņā jāskatās. Bet es ieraudzīju, ka viņiem ir arī šāda te eļļa uzacu augšanai. Es izdomāju, ka es paņemšu šo te produktu, jo man gribētos, lai manas uzacis ir biezākas un pilnīgākas, tāpēc jā,
testēsim šo te produktu. Es noteikti ar jums padalīšos vēlāk, kā man patīk. Vēl viens produkts, kuru es paņēmu, un godīgi sakot, par šo te produktu runā visi un visur, un es gribu saprast, par ko ir hypes, goda vārds. Un es runāju par šo te nakts serums ar augstāko 10% koncentrāciju un hialuronskābi, lai redzami izgaismotu blāvu noguru šādu nakts laikā, kad āda atjaunojas vislabāk. Jā, kā jau es tikko minēju, es redzu šo serumu visur, par šo serumu runā visi un slavē visi, tāpēc man ir pašai interesanti, cik šis produkts ir labs. Un tad pēdējie divi produkti, ko es nopirku, ir kosmetikas produkti. Es, kad iegāju drogās, es biju ļoti pārsteigta, ka tur ir parādījies Barbijas Nixa stands. Manuprāt, Barbija dotajā brīdī, konkrētāk Barbijas filma, ir vienkārši pārņēmusi visu pasauli, un rozā krāsa un Barbijas filma ir visur. Nav tā, ka man traucē, bet vai šis hypes ir pamatots, es arī nezinu, jo es neesmu bijusi filmā. Es biju salīdzinoši skeptiski noskaņota, bet vakar, kad es sāku lasīt atsauksmes, es sapratu, ka uz šo filmu ir jāaiziet, jo daudzi saka, ka šajā filmā patiesībā ir noslēpta daudz dziļāka mūsdienu pasaules būtība, tāpēc jā, es esmu nedaudz ietriģēta un varbūt noskatīšu šo filmu mājās, bet uz kinoteātru diez vai es iešu. Bet es ienācu svētdien drogās un ieraudzīju, ka tur ir Barbijas stands, kas mani nedaudz pārsteidza, jo es nebiju dzirdējusi, ka Nixam ir collaborations ar Barbie. Un lai gan šis te stands bija diezgan tāds patukšs, mani intriģēja divi produkti. Šis te Grima fiksators, redzējis, kā man viņš patīk, bet sola, ka 16 stundas es būšu matāt. Un tā kā jūs zinat, ka man ir kombinants slash taukains ādas tips, tad jā, es esmu ietriģēta par šo te produktu. Īstenībā es viņu varētu pamēģināt pat tagad. Būšu ar jums pilnīgi atklāta smarža. Nav ne nepatīkama, nepatīkama, nekas īpašs. Tā kā jā, šāds te Grima fiksators. Un tad es vēl ieraudzīju šo te uzacu līmi. Mani arī intriģēja. Parasti man ar šiem te produktiem ir love-hate relationship, bet nu redzēs, kā man patiks šis. Tā kā jā, šāds ir mans bezbudžeta drogas šopings. Rakstiet komentāros, kurš produkts intriģēja jūs visvairāk un kuru man vajadzētu pamēģināt pirmo. Un jā, paldies, ka bijāt ar mani, paldies, ka skatieties šo video. Neaizmirstiet abonēt manu kanālu, tas man ir ļoti, ļoti svarīgi un es to ļoti, ļoti novērtēju. Un tiekamies jau tuvākajā nākotnē. Tā!